Tā. Labdien, vakar katrā ziņā. Es taisīšu video par savu čiepeti, vai viņš man izaugs vai nē. Tas ir tāds tā kā no māla taisīts dzīvnieciņš, kuram ir riemiņas pa vidu. Un tad tur saliek sēklas iekšā, un tam viņam vajadzētu izaugt tāds apaugt triņķī. Un izskatīties mēram šādi, kā ir spaciņas rādīts. Jā, man ir tieši tas skaķīts, tā kā vajadzētu sanākt tieši tādam. Es jau vienreiz mēģināju uztaisīt, bet man īsti neizdevās, jo es nezinu, nebija īsti celis tās sēklas precīzi iekšā, un viss arī neizauga. Tā arī kaut kā aizmirstās atlaistīt. Bet šoreiz centīšos tiešām izmēģināt, vai tiešām viņš var izaugt tā, kā rāda uz iepakojumu. Jā, un es izmantoju apmēram vienu, ka rakstīts, kad jāizmanto apmēram divas teikrotas no tām sēklām jāsajauc ar ūdeni, bet es sajaucu apmēram vienu teikrotu, un tāpat sanāca ļoti daudz sēklus, tā kā noteikti paus pāri. Nu, tad arī var sākt likt. Tā, esmu pabeigusi sēku likšanu rinķi, un varat apskatīties. Jā, apmēram, tas man kopā patērēja apmēram pusstundu, ja tā salikt. Tagad man ir šāpiepild ar ūdeni, un tad jāatstāja tādā trauciņā, lai jāgaida apmēram 2 vai 3 dienas, lai kamēr kaut kas izdaugs. Esmu redzētas, ka man daudz paut pāja. Tās vienas teikrās, ka tā droši var likt mazāk divstais. Un es vajā sauc tās sēklas riņķī izmantoju šodien. Nezinu, kā man sauc. Tas domās kaut kas nagiem, es atradu tādu. Un jā, ļoti labi ar šito galvenu tādu spicāks. Bet to ļoti labi varēja jāpat riņķi. Jā, tas ir viss. Tad pēc kādām divām vai trim dienām viņam būs jauns video par to, vai viņš man aug vai nē, un cik vēl ilgi jāgaida būtu. Paldies!